Re, viss ēters ir te! Ir pagājis mēnesis, kopš Anita no Patvērsmes mājās pārveda Džeri. Diemžēl viss nav tā, kā viņa būtu vēlējusies. Džeri nekādi nevēlas pieņemt Anitas abi kaķi – Maksis un Pikselis. Māja ir pārvērtusies par īstu karadarbības zonu. Kaķiem atvēlēta guļamistaba, Džerim viesistaba. Lai šo problēmu risinātu, Anita ir vērsusies pēc padoma pie Ķepavas sirds eksperta. Divas nedēļas pirms Džera adoptēšanas nomira Anitas iepriekšējais suns Džeira. Viņam bija sava mīļā sunina, ar ko viņi visu laiku mēs kopā visi bijām. Un kas viņiem tagad tur notika, kāpēc viņi negrib šito pieņemt, nekā te nezinu. Sieviete stāsta, ka pirmajā dienā, kad suns tika pārvests mājās, tam uzbrucis viens no kaķiem – Maksis. Kopš tā mirkļa attiecības esot ļoti saspringtas. Kurš kuru šobrīd nevēlas pieņemt? Kaķi suni vai suns kaķus? Na. Labdien! Labdien! Nāc jau, mīlīt! Na? Lai gan saimniecei šķiet, ka problēmas vairāk sagādā Maksis, Ieva uzskata, ka lielākā uzmanība būtu jāpievērš Pikselim, jo tieši viņš ir tas, kurš ir pārbijies un nesaprot jauno situāciju. Redz, viņš laiz deguntiņu, tas ir ļoti uztraukuma pazīme. Viņš ir ļoti satraucies. Viens no iemesliem, kādēļ kaķi varētu nepieņemt Džeri, ir tas, ka viņi vēl aizvien sēro pēc drauga. Pieļauj, ka viņi īsti vēl nav sapratuši, kas ir noticis ar iepriekšējo. Nav pārāk ilgs laiks, varbūt. Jā. Kad viņiem ir tāpat jau sēras, viņi jau jūt, kas notiek. Un no sākuma tās pirmās dienas bija briesmīgi. Viņi jūt un viņi pārdzīvo, un tāpat arī kaķiem ir sākties depresija. Šādās situācijās eksperti iesaka rīkoties pakāpeniski. Neko nesasteigt. Ja kaķīši tagad ir atsevišķā telpā un suns te, tad vienā brīdī tos dzīvniekus samainīt, ka suns iet. Kaķi tā kā kur uzturās, un kaķīši atnāk šitie, lai viņi var viens otru tās smaržas. Viņi, nu, dzīvnieki ar smaržām kontaktējās un uztver to. Lai viņi var izostīt, visu saprast, kas ir kas, iepazīties caur smaržu. Nākamais solis ir dzīvniekus satuvināt fiziski. Nodrošināt iespēju uzturēties vienā telpā, vienam otru neapdraudot. To mēs pamēģināsim arī šorīt. Drošības nolūkos Džerim tiek uzvilkts uzpūrnis. Paņemiet viņu pie apkaklītes, lai viņš nav tik agresīvi nenāk virsū. Lai viņi var pavērot, ka viņš apsēžās. Vienkārši tas suns pārāk strauji nāk viņiem virsū, viņš grib draudzēties. Pēc Makša un Džera tikšanās eksperti spriež, ka šobrīd vaina vairs nav visi kaķī, bet sunī. Makša reakcija Džera klātbūtnē ir adekvāta. Tur ir sunim problēma. Tur ir vienkārši savaldība sunim. Kaķi brīvi uzvedās suņa klātbūtnē, reka viņš pat grib iet iepazīties. Tikai tagad tas suns, ja viņš straujāk sakustēsies vai ko, tad tas kaķis vienkārši... Viņi iet draudzēties, viss kārtībā. Kaķis ir to suni pieņēmis. Savukārt Pikselim, kurš vēl aizvien ir lielā stresā, varētu palīdzēt, ja viņa būrītis tiktu novietots kaut kur augstāk, ja telpā ienāks suns. Viņam nav iespējas patverties, tāpat kā cilvēkam, ja viņš jūtās bišķītais barjeres vai augstāk, teiksim, vai pāris pakāpienas augstāk, viņš jūtās, ka viņam ir iespējas kaut kur izbēgt. Tagad, ja viņam ir skatās suns acīs un elso no augšas, viņam virsū viņš ir vienkārši sprukās, viņš ir iedzīst kaktā. Vajadzētu otrādāk būt. Eksperti uzsver, ka viņas prāt arī Džeris nav agresīvs. Viņš ir jauns un enerģisks suns, kurš ir par maz nodarbināts. Viņam ir nepieciešamas garas pastaigas un aktīvas rotaļas. Šajā gadījumā labs palīgs varētu būt arī interaktīvās rotaļlietas. Tam sunim ir jāiemāc bišķīt dresūru, bišķīt, ka viņam ir jābūt vietā, paklausīt tās emocijas, nu, savaldīt un viss būs kārtībā. Pie Džera, Pikseļa un Makša viesosimies jau pēc mēneša. Redzēsim, kā Anitai būs izdevies realizēt eksperta ieteikumus. Ja arī jums un jūsu mīlulim ir kāda problēma, ar kuru gribat tik galā, rakstiet mums uz info@ķepavssirds.lv. Risināsim to kopīgi ar Latvijas labākajiem dzīvnieku ekspertiem.